Sveicināti raidījumā 3/4. Mani sauc Toms un patiesas prieks būt atpakaļ. Un vēl lielāks prieks ir par to, ka šis raidījums būs patiešām interesants, jo mums ir vairāki stāsti. Pirmais būs par tēmu, ja grib, tad var. Nākamais, Daiga Dadzīte ir pārvēlēta par Latvijas Paralimpiskās komitejas prezidentu uz trešo termiņu, un raidījuma beigās iekarosim Vecrīgu. Bieži un daudz Latvijas sabiedrībā mēs dzirdam teikumus, ka ārprāts, kā es to izdarīšu, vai man tam sanāks laiks, vai man tam sanāks līdzekļi. Mūsu nākamajā stāstā būs labs piemērs par to, ja grib, tad var. Mēs devāmies uz Tukumu pie Margitas, kura gribētu aizbraukt uz Tokiju, un ne jau ekskursijā. Viņa grib aizbraukt uz Paralimpiskajām spēlēm. Mani sauc Margita, esmu no Tukuma, dzīvoju Tukumā. Ratos esmu jau 14 gadus. Pēc avārijas jau gadu. Gadu nosēdēju mājās un tad sāku domāt, kā dzīvot tālāk. Viss, lai pielāgotu sevi ikdienu, bija noteikti jānokārto autovadītāja apliecība, lai var pārvietoties. Ziemā ir visgrūtāk, kur tiešām vajadzīga automašīna. Tiesības noliku tad, kad salauzos ratiņkreslā. Man iepriekš nebija, jo avārija ar kā nekā bija. Auto avārija, tāpēc esmu ratos. Varbūt no to bija bail, bet nē, tagad ir pierasts, kad galīgi nebaidos. Strādāju sociālā dienestā par lietvedi. Visu laiku man ir bijis kaut kas, ar ko nodarboties. Tad 3 gadus atpakaļ nodibināju biedrību līdzvērtība, kur piesaist cilvēks ar invaliditāti, ģimenes ar bērniem. Pilnīgi jebkur mums nav īpašā kategorija, tikai viena. Mums ir visi, mēs kopā darbojamies, tāpēc nosaukums ir līdzvērtība. Visi esam vienādi. Vēl strādāju sociālā dienestā, kad nodibināju biedrību, gadu nostrādāju un tad pārdomāju visu, vai tiešām strādāt sociālā dienestā, vai pārņemt biedrību un nopietni pārņemt un darboties tajā. Mūsu 3 gadu jubilejas baloniņš. Mums novembrī paliek parasti jubileji. Jau no bērnības mans hobijs, man ļoti patīk zīmēt. Te mums viena meitene zīmēja zaķišu, lieldienām cālišu. Šis ir mans cālīts. Te ir vasaras variants, jau zaļš krūmiņš. Te ir vēl viens pilsētas skats no tāliem. Un šitas ir mans logo šaušanas sacensībām. Tāda izskatās. Tāda logo zīmēja pati. Daudz teiksim, var mācīties no Margitas. Es personīgi, es nezinu, es uzskatu, ka katram cilvēkam tādu uzņēmību kādu ir Margitai. Man ir draugs, arī ratiņkreslā. Man ir 2 bērni, nu jau lieli. Tad, kad salaudos, tad bērni bija maziņi, vienam bija 3 gadiņi, otram 7. Bet, esam izdzīvojuši, izauguši. Margita, labā nozīmē traks cilvēks, kuram ir miljonus ideju. Un 2 miljoni tiek realizēti. Par cik es esmu ikdienā ar viņu. Tā man dzīvē ir sanāca, ka mēs dzīvojam kopā. Nav pat brīžiem laika, tā visu laiku notiek visu vienā skriešanā. Kā tu uzsāk savas sporta gaidas? Ko es negribēju, tas tikai neskārties klāt ieročiem. Man no viņiem bail. Sanāca tā, ka Bauskā bija sporta sacensības, tur viņiem parasti stūrīti ar notiek šaušanas. Un man visu laiku mēģina pierunāt. Pamēģina arī tu. Pamēģina, saka, nē, man bailes, bet negrib skārties klāt. Tad man sarunāja ar treneri tikšanos. Es teicu, labi, ja jau treneris, tad es pamēģināšu. Un tā es sāku šeit braukt. Man iedēva pistoli. Un pašai nekā nebija.
Viņš man stāvēja blakus, stāstīja, kā kas no paša sākuma, kā kas jādara, ko drīkst, ko nedrīkst darīt. Kur jāšauj, kur jāskatās, kā jāelpo, par ko drīkst domāt, par ko nedrīkst domāt. Gads, nezinu, jau bija gads pagājis, kā es trenējos. Un sapratu, ka tas arī viss. Tālāk es netieku tikai ar savu pliko treniņu. Nav kur piedalīties. Cilvēkiem Latvijā nav šaušanas sacensības. Nu, arī invaliditāte cilvēkiem. Un tad man treneris saka, kāds problēmas paņem un noorganizē. Uztais, tā jau tu redzēsi, aizies tā lieta vai ne. Es uz domu prom, pajautāju atļauju par telpu lietošanu, vai vispār drīkst braukt no visas Latvijas, un mēs te tagad tukumā nodarbosies ar šaušanu. Jā, man bija piekrišana, provē, Margita. Pirmās sacensības jā, jau bija maz cilvēku, nu kā viss vēl baidījās un vēl bija jāatrod ieroči pašiem savi personīgi, jo man jau nekā nebija ko piedāvāt. Es par savu naudu iegādājos mērķus, lai ir kur šaut. Tā notika pirmās sacensības, jā. Ar katru reizi jau ir vairāk un vairāk tauta. Mums jau tagad brauc pat no Lietuvas. Mēram 7 cilvēki katreiz piedalās. Jā. Tā mēs lēnām kāpjam uz augšu. Nu, Margita, tu aktīvs cilvēks. Ļoti aktīvs, jā, ņemās šeit par tukumu, zini, aicina mūs arī. Ja mēs no Jēkabpils tomēr esam arī. Jo līdz tam nebija vispār tā šaušana, bija klusums Latvijā. Tā kā šeit Margita to sāka, tad tas kaut kas notiek tagad vismaz tas arī. Un, lai tiešām vairāk, jo tas ir tāds sporta veids, ko var darīt arī, kā saka, gan ratiņnieki, gan, kā saka, savādāki cilvēki ar invaliditāti. Nu, viņš ir, protams, īstenībā viņš ir dārgs, jā, bet, ja nu caur klubiem kaut kā varētu dabūt tās naudiņas un tiem ieročiem un ekipējumam, tad tas ir, kā saka, pieejams. Pistole. Jāsaka liels paldies Aigaram Apinim par pistoli. Nebūtu pistoles, nebūtu rezultātu. Tas ir jaunākais modelītis. Jaunākais modelītis, visi priecājās, ka man ir skaists ierocis. Tas ir uzpildes baloniņš. Viņš kāds, cik ir gaisa, jo viņš šauj ar gaisu. Jā, uzpildu līdz zaļajam. Un kā tu šauj, katru reizi viņš krītās. Vienmēr jāvaktē. Nu, es šauju, man liekas, tā kā neviens nešauj. Es turu labajā rokā un šauju ar kreiso aci. Ar labo sliktu redzu. Tas ir man treneris uztaisīja. Kas nu viņam bija, viņš salika kopā visu. Viņš taisa, rāmīts man ir. Vēl kaut ko atrad, vēl kaut ko atrad. Nu, un tad man šitādas brīles sanāca. Tās brīles var iegādāties, viņas maksā, nu, pār pa 200 eiro. Bet, nu, mani pagaida bez maksas. Nu, caurumiņš ir tas, kas novāc riņķi apkārt visu lieko. Es redzu tikai mērķi. Man uzreiz ir skaidrāks arī attēls. Skatoties ar caurumiņu. Sacensībās ir stundas laikā? Jā, ir šau 60 šāvienu. Ir kā liekas, ka nekas traks tev vai ne? Bet... Nav jau pieredzes nekādu šajā sacensībās. Vienīgi šeit, ko es šauju kopā ar visiem Latvijā, tas ir arī viss. Te pēkšņi man piedāvā braukt uz Poliju šķeceniju. Es saku, es pat nezinu, kas tur jādara, kādi jātur ir normatīvi, ko drīkst, ko nedrīkst. Sveša vieta, valodu, nemāku. Nē, jābrauc visi biļete. Viss jau ir noorganizēts, viss jau pieteikts. Mēs aizbraucām divi no Latvijas, es un Genādijs. Nu, un sacensības, protams, rokas trīts. Bet nē, viss kārtībā. Tad es, nu, to 4. vietu dabūju. Jā, bet nu ar visu satraukumu, ar visu. Kā man saka, uz olimpiskajām jābrauc. Nu labi, kur vēl brauks? Es vēl jāmācās. Gribas? Gribas, bet bail. Nu kā tev bail?
Nu, nekas būs lielāka pieredze, tu jau tās bailes pāries. Tāpat kā pirmajās sacensībās, iekšā baila. Bet tad, kad tu biežāk to darbi, biežāk piedalies, tev tas savādāk uz to skaties. Izskatās, kad ir jācīnās tālāk. Jā. Man šausmīgi patīk viss, kas ir jauns. Tāpat ar zīmēšanu. Nekad neesmu zīmējis, piemēram, zirgu. Nu, es gribu pamēģināt. Man sanāk vai nē? O, forši sanāk. Es neesmu to zīmējis, arī gribu. Tāpat arī man ir. Es gribu visu laiku kaut ko jaunu pamēģināt. Izdodās vai nē, bet tiešām, nu, tas ir reāli. Nu, tad tu tā eji uz priekšu un tu redzi, kad var. Nesanāk tā, kad, nu, neko nedarīšu, visu apnicis. Sēdēšu mājās. Mājās es esmu. Vēl vakarā gultā iekšā no rīta ārā. Ļoti iespējams, ka Margiti no Tukuma iedvesmoja arī tas, ka paralimpiskais sports Latvijā ar katru gadu kļūst arvien redzamāks. Un tam paldies ir jāsaka Latvijas paralimpiskajai komitejai, kur pavisam nesen notika jauna prezidenta vēlēšanas, un uz trešo termiņu tika ievēlēta jau līdzšinējā Latvijas paralimpiskās komitejas prezidenta Daiga Dadzīte. Es arī pati apzinos, ka diezgan daudz ir paveikts un tiešām ir daudz sportistu, ļoti daudz jaunu sporta veidu šo. Nu, jau var teikt 9 gadu laikā, kamēr es esmu kā paralimpiskās komitejas prezidenta. Un, bet kā jau es arī šodien ģenerālās asamblējas laikā teicu, ka es to neesmu paveikusi vien. To ir paveikuši šie fantastiskie cilvēki, kas ir sporta federāciju vadītāji. Tie ir teiksim tā, Latvijā atzītās sporta federācijas, kuras ir piekritušas zem sevis taisīt šīs paralimpiskās nodaļas un uzņemt un pieņemt cilvēkus ar invaliditāti sportistus. Un tikai kopā tas ir paveikts. Un mēs ejam uz priekšu, mēs nestāvam un mums ir jau atkal jauni izaicinājumi. Mēs esam gatavi iet jau pilnīgi oficiāli startautiski ar bočijas sportu. Bet tā, kā viņš ir paredzēts, tad bērniem, jauniešiem vai vienkārši cilvēkiem ar ļoti smagu fizisku invaliditāti. Tad nākamais ir, mēs tikko esam sākuši iekarot para šaušanu. Mēs esam domājuši beidzot arī par ziemas sporta veidiem un tieši konkrēti arī par šo kalnu nobraucienu, par slalomu. Parasto slalomu, giganta slalomu, jo šogad, kad rādīja paralimpiskās spēles, ziemas paralimpiskās spēles par televīziju, tad ļoti daudzi tiešām uzrādās cilvēki, kuri ir gatavi mēģināt. Nu, un otrs, jā, kā jau es teicu, paralimpiskais sporta centrs ar visu to izrietošo, kad sportot varēs jebkurš, kurš vēlēsies, un tas, kā mēs stāstam, paralimpiskais sporta centrs nebūs priekš, ne tikai priekš sportistiem profesionāliem. Tas būs jebkuram cilvēkam, kurš vēlēsies sportot. Mēs noteikti tur atradīsim piemērotas, pielāgotas aktivitātes un visu kaut ko. Tad pirmais solis ir no tevis. Un tikai pēc tam ir mūsu atbalsts, palīdzība, bet tas pirmais solis jāspēr tev. Tas notika pirms 14 gadiem, 2004. Gadā, kad Apeirons savāca entuziastu grupu un mēs devāmies kopā iekarot Vecrīgu. Nē, mēs neko nedemolējām. Mūsu mērķis bija parādīt, ka Vecrīga 2004. Gadā ir viena no nepieejamākajām vietām Rīgā. 2018. Gada maijā mēs devāmies iekarot Vecrīgu otro reizi. Kā mums tur gāja vai ir kaut kas mainījies? Varbūt tieši palicis sliktāk. Skatāmies. Tiešām pirms 14 gadiem mēs uzņēmām filmu Vecrīgas iekarošana. Un tieši pirms 14 gadiem šajā vietā tikāmies ar kolēģiem, lai piedalītos Rīgas domes organizētajā aptaujā par to,
tādā publiskajā apspriešanā un runājām par to, kādai vecrīgai vajadzētu būt nākotnē. Un pirms 14 gadiem mēs diezgan daudz dažādas ierosinājumus, dažādas ieteikumus rakstījām un iemetām attiecīgi lielā kastē, kur visas līdzinēja domas tiek uzklausītas. Un mēģinājām uzzīmēt to skaisto brīnišķo nākotni, kāda varētu būt pēc kaut kāda zināma laika, piemēram, pēc 14 gadiem. Un tagad mēs esam atbraukuši un skatāmies, vai tā gaišā nākotne ir pienākusi, vai mūsu ierosinājumi ir uzklausīti, un vai mēs esam sadzirdēti, un vai vecrīgi tiešām ir kļuvusi draudzīgāk, kā mēs to pirms 14 gadiem bijām iecerējuši. Šodien mēs brauksim, skatīsimies, izmantosim tos pašus maršrutus, ko pirms 14 gadiem, un mēģināsim salīdzināt, vai 14 gadu laikā tiešām kaut ko var izdarīt vienā pilsētā, vai tieši otrādāk nē. Lai cilvēki nepakloptu, bet izveidot normālu, skaistu, piemērotu, dizainisku labu uzbrauktuvītu, viņi būtu vienam ļoti labu vērta un izmantot varētu tik viens cilvēks. Nu, kā lai saka, smagi, tas viss ir nepieejams. Nu, manuprāt, lauž gan pašu cilvēku, gan viņa kaut kādas palīgi ierīces. Un smagi ir apzināties arī to, ka nekas pa šiem gadiem nav mainījies. Un ir palicis, var pat teikt, ka tikai sliktāk. Emocionāli dodoties cauri Rīgai, es reizēm varbūt jūtos tāda neiekļauta, jo man arī gradās tur, kur visi dodās, un tur pretis, tur es netieku, tajā kafēnīcā gribētu aiziet ar draudzeni tur, un tur ir brūģis, un tad ir gradētos vairāk, lai varbūt tevi iekļauj sabiedrībā, ne tikai tāpēc, kad lai varētu tikt, bet gradās piedalīties tur, kur citi var, jo tomēr patīkam, kad visi kopā var pavadīt dienu, un arī Rīga ir ļoti, ļoti skaista, un es labprāt katru dienu staigātos un izbaudītu tīpaši tādā saulainā dienā. Taču, jā, ir grūti un vienmēr vajag asistenti līdz, un gribētos biežāk, bet nevar tomēr. Ļoti grūti. Labi, ka pusītē jau palīdzēja deputāta kungs, jo man ir rokas bija sarkanas. Un man tāpat kā ārtē visu laiku jāskatās uz leju, jāskatās uz priekšu, ar tik cik uz augšu neiznāca skatīties. Tik cik, kad apstājās, tad tā var paskatīties, bet nu, visu laiku jāuzmanās.
Godīgi sakot, man dažreiz bija vienkārši bail skatīties uz cilvēkiem, kā cenšas tikt pāri kaut kādām it kā šķiet elementārām lietām. Tas, ko mēs ceļa sākumā arī redzējām, vienkārši akmens stāv ceļa vidū. Un šķiet, ka sākumā, nu jā, es varu apiet tur pa stāvviet un tā, bet cilvēks ratiņkrēslā to nemaz nevar izdarīt. Viņam ir jābrauc milzīgas gabals apkārt Vecrīgai, lai tiktu uz kaut kādu iestādi, kur vienkārši ir nolikts akmens ceļa vidū. Un tādas situācijas, protams, ir diezgan šokējošas, manuprāt. Es domāju, ka tādā prioritāšu sarakstā vienkārši ir atstāts cilvēks ritenkrēslā pats pēdējais. Un tur arī tas ir arī veidojies, kad no sākuma ir kā varbūt izskatās, pēc tam kā vieglāk uzbūvēt, pēc tam vēl visādi, iebraukt. Kā vieglāk preces pievest, kā vieglāk mašīnām pārvietoties. Nu tad varbūt beigās kā vieglāk cilvēkiem staigāt. Un pats pēdējais cilvēks ir ratiņkrēslā, un tur ir tā problēma. Ja mēs to prioritāti paaugstinātu, tad arī būtu citi risinājumi. Nu, vidas pieejami Vecrīgā tieši ir problemātiski. Pilsētā vispār diezgan grūti. Nu, arī, manuprāt, arī tās vietas, kur piemēram ir paredzētas, nobrauktuves, uzbrauktuves, bieži vien cilvēki, kuriem nav tā kā, ne bērni, ne arī kāds radinieks vai kāds tuvinieks ratiņos, un viņi neiedomās, viņi piebrauc priekšā, un tā ir arī tāda ne tikai vidas pieejamība, bet arī kultūra, man liekas, ka cilvēki nepadomā par to. Bet ir cerība, ka mainīsies kaut kas? Cerība ir vienmēr, jā. Bet tiekamies pa 14 gadiem? Nu, gribētos tikties ātrāk kaut kad un redzēt jau kaut kādas risinājumas beidzot. Nu kaut ko labi, mēs nezinu, varbūt tas, ko mēs esam panākuši pa pagodiem pēdējiem diviem gadiem, tas ir pārējo pie laimes pulksteņa. Jā? Nu, tas ir jau nu, viens maziņš solīts, kas ir izdarīts un tur ir sakārtots. Nu, vajag turpināt labi iesākt to, man liekas. Tā vidas pieejamība, pa kuru mēs iestājāmies jau kopš pagājušā gadsimta 90. Gadu vidus, man liekas, ka Vecrīgā īpaši mainījusies nav. Ir daži labi piemēri, dažas labas iniciatīvas, bet droši vien, ka trūks tāda kopēja skatījuma par to, kā Vecrīgā vispār cilvēks ar invaliditāti varētu justies un kā vidas pieejamība kopumā nodrošina. Tas nozīmē to, ka vienas risinājums pie vienas ēkas Vecrīgā neder. Te vajag risinājumu, lai cilvēks var nokļūt līdz Vecrīgai, lai viņš var pārvietoties pa ielām, lai var ieiet kafejnīcā iekšā vai braukt pa tuneli. Un man liekas, ka nav tādu konceptu vai skatījumu par šīm lietām kā tādām. Un tas man liekas, ka ļoti bēdīgi. Tā vidas pieejamība ir vajadzīga 80% sabiedrības. Un tad iespējams, ka kaut kas mainīsies vairāk. Es ļoti ceru, ka pēc 14 gadiem tiekoties mēs nu, redzēsim savādāku Vecrīgu. Un es esmu pārliecināts, ka vismaz tie cilvēki, kas ir iesaistījušies šodien, arī no deputātu vīdus varbūt tās, ka mēģinās to situāciju labot un mainīt kaut kā. Es ceru, ka nevajadzēs vēl 14 gadus, lai tas mainītos. Bet tas šajā raidījumā 3/4 arī viss. Mani sauc Toms un tiekamies jau nākamajā mēnesī.